Stasera, Armi, rumianca. Se servire il posto, ci sono Faktas tāds, ka man ir problēmas ar locītavām visām lielajām, ja man nu, deformējas. Nu, tas atsaucas jaunību trakums, ja pamēģināju jau kāpurniekā spēkoties, nu, ar kāpurnieku, ja. Nu, en tie lūzumi un tā tālāk. Un pēc 40 gadiem jau sāka parādīties, nu, pirmās deformācijas. 7 gadi atpakaļ nomainīju ceļgalu. Nu, un arī, protams, visas pārējās locītavas, trešā stadija. Un, nu, ko pateikt, gadus, pāris gadus atpakaļ, sieva kaut kā uzgāja informāciju Korola klubā par Biloromu. Nu, un tad mēs nolēmām, nu, pamēģināt, jā. Un, nu, tagad jau es esmu izģērs laikam trīs kursi. Nu, vārds sakot, nu, jūtos labi, gūžas nesāp, agrāk es nevarēju nobraukt tos 100 km, ja man vajadzēja stāties ceļa malā, kāpt ārā, pastaigāt, tagad es nobraucu 100, 200, nu, bez problēmām. Un tā kā, iesaku, jā, Bilarons nostrādā. Nu, protams, vēl tur man papildus sieva. Tas ir personīgais ģimenes konsultants, ja tur savjām dod rītā vakarā, kaut ko es neprasu, ko, bet es lietoju un izskārtībā. Sirsniņai. Jā, un tagad sirsniņai saka, nu es jau nezinu, ko man liek, to es dzeru. Kaut kā tā apmēram. Es redzēju, ka tev bija gūžas operācija nozīmēta. Ja? Jā, nu es visas operācijas esmu atteicis. Pazvanīju, lai Inda nezulteiksim. Jā, pazvanu un tad nu, uz nenoteiktu laiku. Nu, tagad tas nav nepieciešams. Jā! Īstenībā viņi audzē ļoti skaistus ziedus, un man liekas pirmais video par to, ka tev vairs nestāv tās gūžas, kas tam tu biji kļuvis baigais blogers, kas tos visu laiku puķītis, tu fotogrāfi. Jā, man nu, palūdza uztaisīt, nu, kā sanāca, tā sanāca. Sanāca ideāli. Man liekas, kurš ir redzējis Arņa video? Jū! Atsmaties, ka tavu ir Arņa fanu! Paldies tev, Miš! Jā. Fantastiski. Jā, labi.